Eiropas Savienības klimata pārmaiņu centrs pasludināja šī gada jūliju par visu laiku karstāko mēnesi, kopš šādi dati tiek apkopoti. Apvienoto nāciju organizācijas ģenerālsekretārs, izsakoties par šī brīža klimata situāciju pasaulē, neslēpa savu sašutumu. Klimata pārmaiņas ir klāt, tās ir baisas un tas ir tikai sākums. Globālā sasilšanas ēra ir noslēgusies un ir sākusies globālās vārīšanās ēra. Gaiss vairs nav piemērots elpošanai, karstums ir nepanesams, fosilās degvielas peļņas līmenis un vienaldzība pret klimatu ir nepieļaujama. Biežie karstuma viļņi ir mudinājuši zinātniekus noskaidrot, kādu karstumu cilvēks spēj paciest. Ilgu laiku zinātnieku aprindās valdīs uzskats, ka 35 grādos Celsijas skalā un 100% mitrumā cilvēks pakļauts nāves riskam aptuveni 6 stundu laikā. Eiropā karstuma izraisītu slimību dēļ pagājušajā vasarā nomira aptuveni 62 tūkstoši cilvēku. Taču mitrums reti kur sasniedz 100% atzīmi. ASV Pensilvānijas štata universitātē tika veikts eksperiments, lai pētītu karstuma ietekmi uz cilvēka ķermeni. Šie zinātnieki noskaidroja, ka nāvējošais karstuma slieksnis var būt daudz zemāks nekā iepriekš domāts. Pavadot 5 līdz 7 stundas 30,6 grādu gaisa temperatūrā un 100% mitrumā, organisms var pārtraukt ķermeņa temperatūras regulēšanu, kas var novest pie karstuma dūriena un orgānu mazspējas. Ja ķermenis uzkars līdz 40 grādiem, tad cilvēks sasniedz riska zonu. Dažiem cilvēkiem viss būs labi, bet dažiem nē. Bet šī ir zona, kurā sākas problēmas. Var iestāties orgānu mazspēja, vai arī tie var sākt strādāt mazāk optimālā līmenī. Sākās olbaltumvielu denaturācija. Olbaltumvielas sāk mainīt formu un atdalīties. Šī ir agrīnā stadija, kad ķermenis sāk cepties. Lai gan katra cilvēka reakcija pret karstumu ir atšķirīga, vislielākajam riskam pakļauti mazi bērni un vecāka gada gājuma cilvēki. Bērnu organisms slikti spēj regulēt ķermeņa temperatūru. Savukārt vecāka gada gājuma cilvēkiem ir mazāk sviedru dziedzera, kas ierobežo ķermeņa atdzišanu. Nākamo gadu laikā klimata pārmaiņas sāsināsies un kļūs tikai karstāks. Tādu prognozi izvirzījusi Pasaules meteoroloģijas organizācija. Pārstāvi uzskata, ka līdz ko vidējā temperatūra pieaugs par 1,5 grādu kopš pirmsrūpniecības ēras, kā lēmts Parīzes nolīgumā, atpakaļ ceļa visdrīzāk nebūs. Mēs jau maijā preses konferencē vēstījām, ka ir 98% iespēja, ka viens no nākamajiem 5 gadiem būs siltākais kopš dati tiek fiksēti. Ir arī 66% iespēja, ka nākamo 5 gadu laikā uz laiku pārsniegsim Parīzes nolīgumu noteikto 1,5 grādu slieksni. Ja siltumnīca efekta gāzu emisijas nemainīsies un turpinās izdalīties, kā tas noticis 21. Gadsimtā līdz šim, tad, līdz 2100. Gadam, Zemes vidējā temperatūra pieaugs par 4 grādiem Celsijas skalā. Tā prognozē ASV atmosfēras pētniecības centrs. Henriks Pēkalis, speciāli Latvijas televīzijai.